Līgo svētki bez siera. Katrā sirsnē ritulī ir ielikta mīlestība, pozitīva enerģija, roku darbs. Pasaka, sirsnē meklējiet Latvijas veikalos vai siera ražotnē Ogrē. Mēs atrodamies sirsnēles siera fabrikā. Un mēs esam lepni un pat priecīgi par to, ka varam pastāstīt par mūsu produktiem. Šie sieriņi un šie produkti top jaunās telpās ar jaunām emocijām, bet ir tas pats foršais roku darbs. Mūsu sirsnēles siera produktu kopējais piedāvājums pārsniedz 30 dažādus siera veidus. Attīstam jaunos produktus, domājam par mūsu pircēju pirmām kārtām, jo arī mūsu sadarbības partneri, kas nodrošina šo Latvijas garšu, tātad gan pieniņš, kas nāk tie patās no Ogres novada, gan arī visas pārējās izejoles cenšamies iepirkt no Latvijas ražotājiem, lai mēs būtu, kā saka, sava ģimene, un lai arī pārdotais produkts un naudiņa paliek ģimene. Gribu pateikt lielu paldies saviem kolēģiem par viņu ieguldīto darbu katrā šī siera ritulīša tapšanā, jo viņi ar savu ar mīlestību un ielieku no savām rokām katru šo sieru ritulīti apmīļo un ieliek smuki maisiņā, un tā viņš nonāk pie pircējiem. Mūsu sirsnēles siera ražotne ir savs firmas veikaliņš, kas strādā darba dienās. Mēs aicinām šejieni, un šeit ir unikāli un daudz produktu, vislielākais produktu klāsts no visa tā, ko mēs ražojam. Katru nedēļu arī ir kaut kādi jaunumiņi, ir kaut kādas tādas lietas, kas nav redzamas mūsu sadarbības partneru veikalos. Līdz ar to aicinām mūs apmeklēt. Mēs sirsnēles siera kolektīvu vārdā gribam pateikt lielu paldies pircējiem par to, ka pircējs ir lojāls un pērk Latvijā ražotos produktus. Tas ļauj attīstīties uzņēmumiem.